Ko ierakumos vai sagrautā pilsētā iesākt ar augstpapēžu kurpēm, nodomāja biedrībā tavi draugi, šķirojot ziedotās mantas. Vēl lielāka interese izraisīja pat neatvērti glāžu komplekti. Taču nu biedrība jau pati izplata aicinājumu iedzīvotājiem ziedot apģērbu, apavus, interjēru priekšmetus, grāmatas un citas lietas labā stāvoklī. Jo tās kļūs par preci tavi draugi labdarības veikalā. Iemesls daudzie pieprasījumi no frontes. Lai atsauktos šiem pieprasījumiem, mums ir nepieciešami arī finansiāli ziedojumi. Ja? Un, mēs, protams, nodrošinām gan ar nepieciešamiem apģērbiem, pārtikas rezervēm, higiēnas precēm, bet tādi pieprasījumi kā droni vai apsēji vai žņaugi, tie mums ir jāpērk par naudiņu. Un tāpēc mēs esam nolēmuši izveidot labdarības veikalu, lai daļu no tiem mantiskajiem ziedojumiem, kas ienāk pie mums, mēs varam pārvērst finansiālajos ziedojumos. Šķirojot mantiskos ziedojumus, bieži tiek atrasti priekšmeti, kas īsti nenodara ne ukraiņiem, ne pašmāju masturīgajiem. Mums ir šeit pat Latvijā ukraiņi, kas nāk pie mums un bez maksas var dabūt tās lietas, kas viņiem vajadzīgas tādi primāri, ja, kaut kādas siltas jakas vai trauki, ne, kas tāds. Tad mums ir arī Latvijā organizācijas, kas atbalsta reģionos masturīgo cilvēku daļu, arī tiem mēs sagādājam visu nepieciešamo. Un tad atsevišķa grupa mums būs tagad labdarības veikals, kur būs tiešām tādas varbūt smalkākas ikdienā, ne tik akūti vajadzīgas drēbes vai augstpēšu kurpes, nezinu, grāmatas latviešu valodā un tamlīdzīgi. Veikala projekta vadītāji jau nešaubās, ka šī būs vieta, kur pulcēsies arī kolekcionāri, jo, piemēram, tiek ziedoti trauki un servīzes, kas nereti internetu izsolēs maksā vairākus desmitus un simtus eiro. Tie ir visādi padomu laikos, krājumos ilgstoši turēti dārgumi, gan visādas servīzes vai glāzes, kuras var redzēt, ka cilvēki ir mīlējuši kaut kādā ziņā un glabājuši tur pat 50-40 gadus, bet nav pat izpakojuši no iepakojuma. Man liekas, ka tās ir tās īstās lietas, ka tu zini, šis ir labs, bet man nav vajadzīgs. Veikala telpas jau noskatītas, tās atradīsies Rīgas centrā. Plānots, ka veikals duras vērs 2 mēnešu laikā. Aija Kīns, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.